Kādi rezultāti? Mēs gribam redzēt rezultātus. Cik tā rāda mums? Wow! Wow! Nu ko, hello everybody no Mitsubishi Cisu Cisi. Šitā zīme gandrīz uz pārsega ir vienkārši stīgā un jaudu arī iedot standartā diezgan ok. 148 zirgi, nu tā kā tā jau DPF it kā vairs nav, EGRs aizglušīts. Skaidrs, ka mums iedos vairāk griezes momentu un jaudu. Jā, 368 ņūtoni, divus ranus uztaisījām, līknes skaistas, standartu izdot. Nedaudz dūmiņš ir, jau standartas nozīmē, ka sprausliņas, riepiņas, riktīgās dubļinietas. Tā kā uz aizmugurējā tilta jā, var atrubīt nost, uzlikt arī uz vienasīgā tilta, bez problēmām, uzgriezt augšā uz Dynamax. Tā kā tagad, principā, bliezīsim iekšā steidžu. Šeit mums stāv dzinēja vadības bloks Denso RA. Automobils ir 2012. Gada ar 2,5 litru motoriņu, 100 kW standartā būtu jābūt, nu, aptuveni tur 136 zirdziņi, un tepat 10 zirdziņi klāt tīri no tā viedokļa, jā, kad izplūde brīva salīdzinošana turbīna ļoti labi iegriežas. Kaut kādu vinčenu aizpriekšā iebūvēt iekšā, un līdz ar to intercooler radiators ir iebāsts tur, otais tās Cisu Cisi restas otrā pusē, ar ko redzēt truba vienspīti. Konstrukcija nedaudz izmainīta starp citu, bet nu, kopsumā ok, pastīsimies, kas tur zem pārsega apakšā ir. Principā, nu ar tiem džipiem ir tā, ka jā, viņi varbūt tās ir nedaudz tādi tā kā gurdenāki liekās, bet nu, protams, jaudas vienmēr vairāk gribās klāt pielikt. Te viņam nais tas, ka divi akumulātori, bez elektrības jūs tiešām nepaliksiet ar šo te Mitsubishi Corporation Common Rail. Nu, tie motori īstenībā ir ļoti labi. Mitsubishi L200 kā tāds vispār skaitās ļoti izturīgs auto, ļoti labs ražens auto, saimniecisks auto, saimniecībās pa tīrumiem vālēt un tā tālāk. Tīri pilsētas režīmiem baigi labais jau noteikti nebūs. Savu veidu traktors. Tie motori tiešām ir ok. Nu, Japāņi, ko māk, to māk taisīt. Tas ir fakts, kas te mums nekas īpašs nav redzams šeit zem pārsega. Vien tikai to, ka bija problēma šeit ar EGR. Un tad attiecīgi, te tagad štepsels nost, faktiski ir, un šitajā vietā dūmi vienkārši nāca, principā, tušgaitā iegāzējot, atvērām haubi vaļā, ieraudzījām, ka burtiski šeit dūmu mākonis valē ārā, ņemot vērā to, ka te ir bojājums pašam EGR vārstam, tāpēc vislabākais, ko darīt, ir šinā vietā vienkārši, kā saka, štoparēt ciet obligāti ar nerūsējošā tērauda plāksnīti, tā, lai viņi nepārdegtu, parastā metālniece pārdegs ar laiku, nu, īstenībā nostīt ļoti ātri. Un tu atkal problēmas var sākties. TVA, Total Actuator Valve. Principā, jā, ok. Denso vadības bloks caur OBD programmējās easy. Tā kā steidžojam augšā un skatīsimies, cik būs. Kļūdus vairāk par EGR, protams, nav. Garāk degvielu iegāst. Čeka vairāk arī nav. Ho, ho, ho! Nice! Kādi rezultāti? Mēs gribam redzēt rezultātus. Cik tā rāda mums? Wow! Wow! You joking? Ej, klausies, 180, 190 zirgu un 456 ņūtonmetri. Tas ir, nu, ja mums tur bija rupi runājot, nu, kažko vai 40 zirgi klāt, un, jā, no 370 ņūtoniem uz 400 gandrīz 60 ņūtoniem. Zin kā, nopaļot uz augšu, vai ne? Jau, 30, tā kā tu nos 90 ņūtoni 40 zirgi pa lielam. Kas var būt labāks par šo? Rītiņa rasasā. Tā kā tauta jātiekās Mitsubishi L200 čiptūningā, tā lai vienkārši lido kosmosā. Thanks for watching, lai visiem veids ar tuningošanu. Klausies, bet cik šitām riepām ir milimetru? Nu, riktīgs monstrs. Stay tuned, stay cool, by Modrix Chip Tuning.